drosme un prieks dzimst, kur satiekamies. Un galvaspilsēta šovasar piedāvā virkni krāšņu un iedvesmojošu kultūras notikumu īsti iedzīvinot Rīgas apkaimi unikālo kultūru vēsturisko raksturu. Atklāj, ielpo un piedzīvo siltumu un prieka pielieto Rīgu. Un uz sarunu šorīt mēs, lai par to parunātu, esam aicinājuši Rīgas domas kultūras pārvaldes priekšnieci Baibu Šmiti. Labrīt! Labrīt. Jā, nu skaidrs, ka siltums jau ir pielējis Rīga, tas mums visiem, protams, ir redzams, bet pavisam tāda noteikti raiba un krāsaina vasara gaidām rīciniekiem un pilsētas viesiem, kas gan ir vasara, protams, bez svētkiem, bet cik daudzveidīgi kultūras pasākumu notikumu tā kopumā izskrinotā pāri tiem trim mēnešiem ir ieplānoti galvaspilsētā? Kopumā tas tiešām ir pasākumu kopums, tas ir sākot ar ielīgošanu, ar līgo vakaru Jāņiem Rīgā. Tās ir kultūra telpas stropi Rīgas apkaimēs, tās ir dziesmu svētku publiskās skatīšanās vietas, tā ir Rīgas vasaras notikuma apkaimu svētki, laikmetīgās mākslas programma, parku programma. Tā kā kopumā es tā paskaitīju pie 100 dažādiem pasākumiem, kas būs atšķirīgi, ļoti atvērti, ļoti draudzīgi iedzīvotājiem un visdažādākajās Rīgas vietās šovasar notiks. Jaunumi salīdzinot, teiksim, ar iepriekšējiem gadiem vai tomēr tā tendence tāda, nu, līdzīga vai teiksim, jā. Jā, tas virziens ir līdzīgs kā iepriekšējā gadā Rīgas vasara, tālāk no centra, jāsaka, tuvāk iedzīvotājiem, arī ceļot katras apkaimes iedzīvotāju pašapziņu, parādot šīs apkaimes atšķirību. Un parādot, ka Rīga ir plaša un daudzveidīga. Protams, būs norises arī Rīgas dzimšanas diena arī pilsētas centrā, kā tāda kulminācija programmai. Bet atšķirība ir tā, ka, piemēram, šogad ir dziesmu svētku un publiskā skatīšanās vietas līdz šim nav bijušas. Un tāds būs 8 Rīgā, kur cilvēki tie, kuriem nav biļeši vai kuri varbūt, kuriem tas ir par tālu, aizbraukt uz norises vietām, kur varēs savā pagalmā, lielā ekrānā kopā ar pārējiem kaimiņiem, iepazīties ar kaimiņiem un skatīties svētkus. Parakstot nedaudz plašāk arī tieši par dziesvēkiem un dziesmu dejasvēkiem runājot, šīs 8 publiskās skatīšanās vietas, kur tās būs un cik tad tuvu tie dziesmu svēki tomēr tajā sajūtā būs visiem iedzīvotājiem. Es domāju, ka ļoti tuvu, jo piemēram Čiekuru kalnu filiāla bibliotekas dārzā, kas jau ir iecienīta vieta arī citiem kultūras notikumiem, būs skatīšanās Strazdu muižā, būs skatīšanās Pimantas kultūras centra Arkādijas parkā, Latgales parkā un jāskatās mājaslapā Vasara Rīga, kur arī precīzi tas būs redzams. Būs sēdvietas, būs ekrāns, būs noskaņa. Tā kā es domāju, tās būs divas dienas galvenie koncerti. Noslēguma koncerts un arī deju lielu uzvedumus. Jā, 8. un 9. jūlijas. Mm-hmm. Pašķitināsim vēl mazliet cīkāk arī pārējos mēnešus par jūniju. Protams, jau pieminējāt, ka tradicionāli Jāņu. Kā tad ielīgos Rīgā šos svētkus un kā līgos? Sāksim jau šajā nedēļā, 15. ceturtdienā. Narastīda pagalmā būs grodi, gara taka, un būs dažādi rituāli, kas ir saistīti ar saules kulminācijas sagaidīšanu. Un nākamajā nedēļā būs notikumi gan Vērmanas dārzā 19. jūnijā, gan 20. Doma laukumā būs deju koncerts. Kopumā 13 apkaimēs būs ielīgošana un līgo vakars. Jāņu svinības būs 3 vietās Rīgā. Tradicionāli Dzegužkalns, kas ir latviešu tradīcija garā, Jāņu tēvs, Jāņu māte un Iļģi, un saules, uguns, ritenis un visas skaistās tradīcijas, kas saistās ar Jāņiem. Arī Meža parka zaļajā teātrī. Tur būs tāda kārtīga zaļuma balle, kur citi zēni uzkurinās Ivo Fomins ritmu un tempu, bet Grīziņkalns jauna vieta. Šeit būs rakstu raksti, šeit arī būs dažādas Jāņu tradīcijas, iespējams apgūt vainagu spīti, tā kā 3 vietas, gan vienā Daugavas krastā, gan otrā krastā. Kā izskatās, arvien vairāk iedzīvotāji izvēlas Jāņu rītdienas aizvadīt galvaspilsētā un svinēt? Nu, grūti pateikt, ir pēc Covid laika, protams, ir tāds cits pilnīgi koncepts, bet nu, pagājušajā gadā bija 2 vietas Rīgā un bija ļoti piepildīts. Tā kā mēs domājam, ka tā kā visas šīs norises ir zaļumos, tuvāk dabai, tas nav pilsētas centrs un asfalts. Tā kā es domāju, ka būs cilvēkiem tas nepieciešams. Un augusts jau noteikti ir Rīgas svētku laiku iezīmēsies visvairāk, vai ne? Jā, nu, Rīgas vasaras kultūras programma, kas aicina satikties, būt drosmīgiem, priecīgiem, neaizmirst politisko kontekstu, kāds ir pasaulē, Ukrainā un mūsu valstī. Un tā kā
norises ir tik ļoti dažādas, gan laikmetīgi kultūras notikumi, gan ar apkaimi iedzīvotāju centru sadarbībā tapuši notikumi. Tā kā cilvēkiem būs iespēja izvēlēties katru nedēļu un visi 10 apkaimi svētki, ka šogad 10 apkaimēs arī citās nekā pagājušajā gadā. Un kulminācija 18. Vakarā ir paredzēts Lucavu salā audiovizuāls priekšnesums ievadot svētkus. Un 19. Tad lūk Rīgas dzimšanas diena, kur Vecrīgā būs lielais koncerts, lielie notikumi un lielā svinība.